Re, viss ēters ir te! Bet Polijā ieradies ASV prezidents Joe Bidens, lai rīt Varšavā tiktos ar Polijas prezidentu Andžeju Dudu un pārrunātu palīdzību Ukrainai un atbalstu Polijai. Jā, bet vēl pirms došanās uz Varšavu Bidens šodien apmeklēja ASV karavīrus, kuri dien pie Žešovas pilsētas. Žešovas bēgļu centrā atrodas arī mūsu filmēšanas grupa Ina Strazdiņa un Aina Skupča. Ina šobrīd pievienojas panorāmai tiešraidē. Sveika, Ina. Viens no jautājumiem, par ko runās Joe Bidens un arī Andžejs Duda, būs par bēgļu uzņemšanu, jo Polija tieši ir no šīm valstīm, kura bēgļus uzņem visvairāk. Kā Polija organizē šo palīdzību? Sveiki, kolēģi, sveiki, skatītāji. Jā, šeit Žešovā šis ir viens no piemēriem, kur ļoti tieši var redzēt, kā Polija palīdz Ukrainas bēgļiem. Un mēs atrodamies tātad Žešovas Ukrainas bēgļu centrā, kas agrāk bija COVID-19 potiešanās vieta. Tātad šeit cilvēki nāca saņemt vakcīnu, bet kopš sākās karš Ukrainā, Žešovas pašvaldības zibenīgi šo vietu pielāgoja Ukrainas cilvēku uzņemšanai. Un te mēs varam redzēt, ir ēdināšana, tālāk ir pielāgots telpas dzīvošanai, un šeit Žešovas centrā ir izvietotas aptuveni 500 gultas vietu. Tas ir maksimums, bet šeit, nu tā teikt, šobrīd ir apmēram 100 cilvēku, bet ir reizi, kad uzturas arī vairāki simti, un ir tātad gultas veļa, paladziņš, spilmens, viss, kas nepieciešams, lai pārlaistu šeit naktis, jo cilvēki ir ieradušies ar ļoti, ļoti nelielu iedzīvi, pašu minimālāko, ko ir spējuši paņemt, steigā bēgot no sabombardētajām pilsētām, un šie stāsti, ko mēs šeit dzirdējām, patiešām ir ļoti skaudri. Mēs satikām sievietes no Harkivas, kuras ar bērniem ir atbēgušas sprakstot bumbām un dārdot šāvieniem un ir spējušas izlausties un šeit nokļūt. Un, protams, bez emocijām to runāt visu ir grūti, bet man jāteic, ka tas, ko arī mēs šeit jūtam, ir milzīgs spēks, milzīga apņemšanās un ticība tam, ka tas viss drīz beigsies. Un tas, ka šeit cilvēks vieno, ir, ka šeit pamatā paliek Ukrainas cilvēki uz dažām dienām. Un viņi dodas tālāk pie radiem un draugiem vai no citā Eiropas valstī, vai šeit pat Polijā, un mēģina atrast jaunas uz laiku, jaunas mājas, un arī turpināt darbu, jo lielākoties visiem šeit ir bijuši normāli, labi apmaksāti darbi Ukrainā, kurus, protams, arī cilvēki ir zaudējuši. Un jātiec, ka šeit ir arī vairāki Polijas brīvprātīgie, kuri vienkārši cilvēki, ka šeit dzīvo Žešovā un uz vairākām stundām ierod šeit centrā, lai palīdzētu vai nu izdalīt nepieciešamās mantas vai sagādāt ēdienu vai arī vienkārši pasēdēt un parunāt ar ukraiņiem, paspēlēt kārtas un kaut kādā veidā mierināt un radīt šo plecu izjūtu. Un tāpēc ASV prezidenta Joe Bidena vizīte šodien un rīt Polijā ir ārkārtīgi svarīga valstī, kas ir uzņēmusi vairāk nekā 2 miljonus bēgļu. Un tas, ko šodien jau ierodoties šeit Žešovā, tātad avio bāzē, kur atrodas ASV karavīri dislocēti, Bidens ar viņiem tikās un tikās arī ar vairākiem NVO darbiniekiem, kuri strādā ar Ukrainas bēgļiem. Tas jau bija tāds apliecinājums Amerikas atbalstam, bet rīt ASV prezidents dosies tātad uz Varšavu. Patiesībā viņš jau ir devies uz Polijas galvaspilsētu, kur tiksies ar Polijas prezidentu Andžeju Dudu. Un rīt izrunās tālāko ASV palīdzību Polijai, kā arī abu valstu palīdzību Ukrainai. Un tiešām Polijai šis atbalsts šajā laikā ir ļoti svarīgs, jo arī mēs atrodamies tikai 100 km no Ukrainas robežas. Un, kā zināms, Polija arī no šāda viedokļa ir tādā apdraudējuma situācijā, jo ir ļoti tuvu kara zonai. Un arī šeit Žešovā mēs dzirdējām cilvēku sakam, ka viņi tomēr baidās, ka karš arī varētu ienākt šeit Polijā. Tāpēc ASV atbalsts ir ārkārtīgi svarīgs. Un arī mēs rīt būsim Varšavā un stāstīsim jums plašāk par šo prezidentu tikšanos. Kolēģi. Jā, paldies, Inā, un paldies arī Jānim Kupčam par šo reportāžu, lai radītu arī klātbūtnes sajūtu no bēgļu centra, vienu no bēgļu centriem, tātad Polijā, un jau rīt ir gaidāmā Polijas prezidenta un ASV prezidenta tikšanās Varšavā.